Mēs mazliet cepinamies, bet tas ir labi. Laiciņš labs, cilvēks sāk plūst. Ir ziņas, ka iespējams teju parādīsies arī gaisa kuģis, sākam balts sarkanais, un tas tojās ar mūsu izlasi lidmašīnā. Runāja ar hokejistiem, viņi teica, tas ir bijis pasakains mirklis. Zin kā, Rihard, šādi mirkļi mazliet pieradina, vai ne? Pie uzvarām Jā. Šis gads vispār ir bijis fantastisks ar hokeju, ar dziesmu svētkiem. Nevar sūdzēties, ar basketbolu, emocijas ļoti daudz. Un, es tev ļoti, ļoti no sirds novēlu, lai tu sēdētu tajā pašā lidmašīnā, kad jūs lidosiet no Parīzes. Gar Eiffel vēl sarunāt. Trīs reizes. Vai tu esi gatavs olimpiskajam kvalifikācijas turnīram? Jā, es jau esmu gatavs kaut trīs spēlēt. Tā kā es noteikti esmu nocietējis un gatavs. Arī lielā strūklaka ir parādījusies, caur kuru tūlīt izbrauks arī Latvijas izlases lidmašīna cauri, tā teikt, goda vārti. Mūsu izlasēja par izcīnīto augsto panākumu. Līdzīgi kāds bija pavasarī hokeja izlasē, arī basketbola izlase to ir pelnījusi. Kura ir gada labākā komanda? Tāds, protams, vēl ir jautājums. Medaļas ir medaļas, bet piektā vieta pasaulē pasaules kauzā basketbolā arī ir izcils vērtējums. Ģimenes ovācijas arī, protams, pavadot lidmašīnu cauri šai te ūdens veidotajai strūklakai.